Lai sasniegtu mērķi, puses apņemas veicināt zinātnes un augstākās izglītības attīstību un modernizāciju, veicināt uzņēmējdarbības vidas sakārtošanu un attīstību, arī veicināt sadarbību starp zinātniekiem un uzņēmējiem un popularizēt zinātni un inovatīvo uzņēmējdarbību. Šis ir citāts no sadarbības līguma starp Zinātņu akadēmiju un biedrību BIRTI, jeb Baltijas inovatīvo pētījumu un tehnoloģiju institūtu. Proti zinātnieku apņemšanās ir apvienot spēkus, lai aktīvāk piedalītos valsts politikas veidošanā, kas skar zinātni un tautsaimniecību. Vienlaikus valdības rīcības plānā zinātnē daudz vietas nav atvēlēts, un šai jomai joprojām ir izteikti mazs nacionālais finansējums. Arī zinātnes darbinieku arotbiedrību gadiem uzdod jautājumu, kas notiks augstākajā izglītībā un zinātnē pēc 2020. Gada, kad beigsies Eiropas Savienības fondu līdzekļi. Lai runātu par zinātnes attīstību Latvijā un valsts politiku, kā arī par gada balvām, ko zinātniekiem pasniegs šodien, mums studijā pievienojas biedrības BIRTI padomes priekšsēdētājs profesors Andrejs Ērglis. Labrīt. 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 Ērglis, īsumā par pašu biedrību BIRTI. Kas tas ir? Varbūt tiešām pavisam īsti dažos teikumos, cik nopietni spēlētājs zinātnes laukā Latvijā? Jā, nu tas ir tāds grūts jautājums. Mēs jau esam diezgan tādu ilgu laiku un faktiski tā ideja sākotnēji, ka tā ir Baltijas tāda zinātnes un tehnoloģiju institūcija, kas apvienot Baltijas valsts un kas radīja tādu lielu platformu, kur satiktos gan zinātnieki, gan gražotāji, un tā būtu kā tā saucamā tehnoloģija pārnese, respektīvi, lai zinātne nebūtu tikai tāda, kas ir tik nolikta kaut kādā plauktiņā un kādu vēstnieku trudājumies ar zinātniem un tā tālāk, bet lai zinātne radītu kādu produktu ar pievienoto vērtību, un tad mēs tālāk atkal savukārt runātu, kādā veidā mēs tērējam tos nodokļus, kāpēc, kā mēs sociālo nodokli palielinām. Ideja pārneses praktiskā formā. Un tā, tas ir tas, kas ir visas pasaules problēma, tā jau nav Latvijas. Tas faktiski vēlāk mazliet transformējās uz Latvijas tādu Latvijas vienkārši to platformu, ko tad mēs turpinām strādāt arī Baltijas līmenī, bet vairāk ar Latvijas to platformu. Bet interesanti tiešām tas, ka tur tiešām faktiski apvienojās lielākie gan izglītības un zinātnes spēlētāji, gan arī rūpnieki. Dažkārt varbūt mazliet formāli, bet tomēr. Nu, un tagad jūs ar Zinātņu akadēmiju vēlties pastiprināt šo sadarbību, un es pastīju šo dokumentu no ļoti ambiciozas apņemšanās, jāteic. Es nezinu, vai to vispār ir iespējams saukt par reālu plānu vai par vēlmju listi vai par sarakstu faktiski pretmets esošajai situācijai. Nu, nevajag pārspīlēt. Man kaut kā liekas, ka mēs Latviju ļoti tā arī noniecinām. Tā nav gloži. Mums Latvija, redziet, jūs svaidiet, un es tur ārā būs pavasars. Un... Nav. Latvijā viss nav tik slikti. Arī sižets bija par smieklu jogu. Mēs jā, bet es nedomāju, ka man uzdevi. Joga, tā arī ir saules enerģija transformācija. Tāpat kā saules enerģija tajos kristālos. Bet, ja runājam nopietni, tad īstenībā mums ir pietiekami daudz zinātnieku un zinātnes un zinātņu iestrādnes, tāpat kā īstenībā agrākos laikos arī rūpniecību un atkal, kuru apvienojot mēs tiešām kādu produktu varētu radīt. Un vēl ir tādas lietas, ka mēs daudzreiz to, ko mums pārmet, un varbūt dažreiz diezgan taisnīgi pārmet arī valdību un ierēdniecību, viņi saka, ka zinātni ļoti saskaldīti ir. Un katrs runā kaut ko savu. Un īstenībā tā ir liela taisnība, un es agrāk vairāk varbūt strādāju arī tādā, nu, un es arī tagad vēl strādāju, es domāju, pētniecībā un tādās lietās, un tomēr es skaidri redzu, te 3-4 gadus darbojoties gan ar universitātēm, gan zinātņu akadēmiju, gan ar BIRTI, ka tiešām mums ir ko darīt arī zinātnes konsolidācijā un vienošanās ar valdību par to, ko mēs varat izdarīt. Mērķiem ir jābūt paklausties. Latvija vispār ir ambicioza zeme. Mēs vinnējam visādus gan bobsleju, gan skeletonu, visu kaut ko. Un tagad NBA spēlē divi cilvēki, kāpēc mēs nevaram būt ambiciozi. Mums jābūt ambicioziem, ja mēs gribam labi dzīvot. Mērķi ir, jā, patiešām ambiciozi. Cik reāli ilgā laikā piepildām jūs prāt? Es domāju, tas ir attieksmes jautājums, un kā mēs to paši izvērtējam. Īstenībā tas, ko mēs piedāvājam, mēs tiešām piedāvājam radīt lielu platformu, kur šīs lietas izdarīt. Ja jūs nevariet, ir visi, es arī man te bija kāds tāds ierakstīts kaut kas tur par valdību, un tad man tur drausmīgi pārmet, ka es tur slavēju vai vēl kaut ko un vēl tāds lietas. Bet nē, tas stāsts ir ārkārtīgi vienkārši. Nedrīkst būt tā, ka mēs sakam, ziniet, mēs tagad kaut ko izmainīsim. Nu, jūs izmainiet kaut ko, tad mēs jums iedosim līdzekļus vai vēl kaut ko. Tas nav iespējams. Ja mēs gribam kaut ko darīt, mums ir jāinvestē. Un ir otrādi, visa tā runāšana, ka mēs kaut ko uzliksim investējot, jo tad mums varbūt ir jāaizņemās no kaut kā jāatsakās vai vēl kaut ko uzliksim uz mazbērnu pleciem. Nē, mēs nevis uzliksim to uz mazbērnu pleciem, bet mēs faktiski tiem mazbērniem radīsim iespēju dzīvot daudz labākā vidē.
Un tādēļ mūsu tas plāns ir arī faktiski radīt tiešām tādu platformu, kur piedomā, tas nav tāds kaut kāds viens institūcijas, tāpēc jau ir šī apvienošanās. Jūs redzat zinātņu akadēmiju, un bieži vien ir tā, ka faktiski tie paši tie cilvēki, kas ir birtī vai kaut kas ir kaut kur citur, tad, kad viņi ir paši arī zinātņu akadēmijā. Un tad viņi saka, nu mēs šeit zinātņu akadēmiju tur. Nē, nav tā. Ja mēs esam kopā, tad mums arī kopā ir jāizvirz mērķi un jāuzņemās arī tā atbildība. Nu, skaidrs, ka kopā spēks ir lielāks un jaudas ir vairāk. Par zinātnes un uzņēmēju sadarbošanos un tuvināšanos un reāli jau produktu radīšanu ar zinātnieku palīdzību ir vairāk kārt dzirdēts, ka mūsu likumdošana kavē šo te zinātnes un rūpniecības un ražošanas sadarbību. Vai ir nepieciešamas izmaiņas likumos? Es tagad drusku baidos būt tāds, kā lai to saka. Es vienmēr teicu tā, ka vispirms jums ir kaut kas jārada. Un tad, kad jūs kaut ko radiet un jums ir ideja, tad pēc būtības pēc tā tālāk notiek tā likumdošanas maiņa varbūt. Un man ir jāsaka viena lieta, ko es tiešām redzu diezgan skaidri, ka, jo ziniet, tie gan uzņēmēji, gan zinātnieki, gan dažreiz kaut kas pa vidu, diezgan neusticīgi ir viens pret otru. Un pieņemsim uzņēmēji saka, dažreiz viņi saka, īpaši agrāk viņi teica tā, mēs paši zinām, kas mums jāražo un kas mums ir jādara. Un zinātnieki teica, nē, jūs to neziniet. Un īstenībā tur ir, tā ir pārāk gara diskusija, bet to var izstāstīt, jo, piemēram, ir daudz no, nezinu, kāda būs enerģijas avota pēc 7-15 gadiem atšķirībā no zinātniekiem, kur bieži vien strādā tajā, un viņi varbūt ir tikai kādas trīs soļas no tā. Un tad mums ir, tas ir vienkārši jāizstāst, un arī tad ir jākomercializē šeit, tas gan ir naudas jautājums. Protams, ir tur atšķirības, es domāju, ļoti liela tā problēma ir tā, ka mēs esam paši uzlikuši pilnīgi nepamatotas ministra kabineta noteikumus Eiropas naudas apguvei, tie vienkārši jānovāc, tie ir reāli jānovāc un tur par to ir jārunā. Bet tās ir arī tehniskas lietas. Tas, ko es gribētu, ka Latvija tiešām piedāvā un pasaka, ziniet ko, mēs tagad radīsim enerģijas uzglabāšanas, teiksim, baterijas. Un tas ir tas, kas mums ir vajadzīgs. Jo mums ir vajadzīgi pašiem sava enerģijas avota un tā tālāk. Ja? Un mēs būsim daudz mazāk atkarīgi un arī tādas. Vai arī kādas citas lietas, ko mēs darām, gan tehniskā universitāte, gan vienalga medicīnā stradiņa un Latvijas universitāte, slimnīcas un tā. Jūs minējāt, ka sākumā, lai runātu kaut ko par likuma mainīšanu, vispirms ir kaut kas jārada. Un ja mēs runājam par radīšanu, tad ir, nu, acīm redzot, iemesls tomēr būt lepniem, jo mums ir gada balvas zinātnē šodien arī tiks pasniegts. Un nav jau tā, ka ne par ko. Protams, par autoru un autoru kolektīvu sasniegumiem tiek pasniegts. Tad varam būt lepni ar to, kas ir. Jā, ziniet, es domāju, ka mēs varam būt lepni. Vēl vienreiz es saku, tas ir līdzīga zinātne, īpatnē, tāpat kā ar medicīnu. Es nekad to īsti nesu saprast, bet tāds no tas Latvijas tautas liktenis labā nozīmē, jo neskatoties uz to finansējumu, daudzām citām lietām mēs vienkārši turamies un daudz lietas tiek izdarīts. Bet skaidrs, ka un mēs arī šodien Motoru muzejā zinātņu akadēmijas, kur faktiski es arī zinātņu akadēmijas viceprezidents un Nojārs Pārīts, kas ir ļoti liels šīs iniciatīvas autors, ir arī gan šī līguma parakstīšana, gan, protams, arī zinātņu balvas pasniegšanas, tas galvenais cilvēks ir Motoru muzejā notiks šī sanāksme, un tur tas arī viss būs, un es sapratu, ka arī būs ministrs prezidents. Tā kā īstenībā es domāju, ka tas ir ļoti labi, un mums ir jāveicina, lai mūsu jaunie cilvēki tiešām gribētu pētīt, un faktiski tāpēc tam tā pētniecība nonāktu mūsu visu labā. Kā izskatāmies startautiskā fona? Atkarībā kā kurā jomā. Kur vislabāk? Ja jau par lepnumu un sasniegumiem, tad kur vislabāk par to? Mēs skaidri zinām, ka mums ir ļoti laba matemātika, es domāju, mums ir ļoti laba medicīna, atsevišķi nozares noteikti ļoti labas ir, un arī ar organiskā sintēze un tādas lietas, un RTO ar saviem dažādām tehniskiem risinājumiem, materiāla zinātnes, tā kā mums ir fiziķi. Fiziķi ir vienkārši, es nekad es to šodien braucu un domāju, kāds var būt, ka mums ir tik labi tie fiziķi Latvijā. Jūs padomājat, kā tas var būt. Un tiešām tas ir tas jautājums, kas laikam paliks uz lūpām arī mums nopaļojot sarunu, jo beigās, ja finansējums ir tāds, kā tas ir, un situācija, kā mēs runājam par visām nedienām nebūšanām, ko mēs gribam vērst uz labu, uzlabot un pilnveidot, uz kā rēķina, tad tas viss tik un tā ir tādā līmenī. Tas ir Latvijas starojums.